šajā nedēļas nogalē Jūrmalā Dzintara koncertzālā jau 17. reizi notiks mūzikas festivāls Summertime, aicina Inese Galante. Tas piedāvās augstvērtīgu klasiskās mūzikas un džeza baudījumu, metropolitēna operas un Broadway skatuves mākslinieku sniegumu. Jā, un četru dienu garumā uz Dzintara koncertzāles skatuves uzstāsies spoži mākslinieki, pianisti, opera dziedātāji, kā arī džeza un blūza mūziķi. Bet ko tieši varēsim dzirdēt par to? To daļu arī uzzināsim sarunā ar festivāla organizatoriem, ar opera dziedātāju Inesu Galantu un ar viņas meitu Diānu Galantu. Labrīt, prieks jūs redzēt pie mums. Labrīt. Pastāstiet, kādu programmu tad šogad 17. reizē esat sagatavojušas? Mēs sāksim 10. augustā, un 10. augusts mūs atnesīs uz lielās skatuves burvīgus māksliniekus. Būs slavenie jaunie pianisti, kurus pazīst jau visu Latviju un ārzeme. Tas būs Andrejs Asokins, Reinis Zariņš, tas būs Daumans Liepiņš un viena princesīte, tā būs Aurēlija Šimkusa. Arī būs pārsteigumi, jo viņi spēlēs pa vienām, divi, trīs, četri un pat pieci. Būs vēl viens tāds patīkams noslēpums. Un es domāju, ka tā būs īstā bauda, jo dabūt tādas klases pianistus kopā uz vienu skatuves, tas nav vienkārši. Bet mums izdevās un... Četru roku, sešu roku, astoņu roku, es domāju, ka klasikiem... Desmit roks būs arī. Jā. Desmit arī. Pat. Es domāju, ka tas Kaustiņa ir... Kaustiņa pietiks? Jā. Pietiks visiem. Jā, un tā tomēr tie klasiki un visi kopā, tas ir, nu... Mums izdevās viņus savākt kopā. Bet, Galants kundze, tad, kad es pirmo reizi ieraudzīju šā gada festivāla afišu, es biju šokā, man jāsaka. Par bija uzraksts pēdējo reizi. Pēdējā reize, bet mums jau ir 17 gadiņi. Tas ir pilnā. Bet šajā formātā. Šajā formātā. Jā, to es vienmēr pasvītroju šajā formātā. Bet es domāju, ka katrs gads tas bija kaut kāds milzīgs svētki un prieks visiem. Gan mūsu mīļiem klausītājiem, skatītājiem, gan mums. Un katra diena nes kaut ko jaunu un skaistu. Un nākamā Jā. Diena būs... Balkāņu ritmi, es jau redzu jums, jūs redzat arī, to viss ir patiešām ērti apģērties, lai jūs varat dejot. Tāpēc, ka būs tikai pozitīvas emocijas, un šogad būs arī tāds pārsteigums, ka Šentels atbrauks piekdien, 11. augustā, un uzstāsies ar Latvijas mūziķiem. Un mums bija tā ideja pagājušreiz, kad viņam bija milzīgs tāds furors, un mēs runājam, bijam interviju, un tad, jā, pieeicinās varbūt latviešu mākslinieks, un sarunāts, izdarīts, un būs, jā. Tāpēc gaidam arī, lai dejot, un būtu jauka oma. Jā, jūs minējāt, katrs festivāls ir īpašs, un tā tas, protams, ir, bet ar kādu moto, ar kādu devīzi, kā jūs teikt, aizritēs šagad festivāls? Emocijas, pozitīvas emocijas un mīlestība. Tas paliek un tas nemainās. Tas ir galvenais kredo, kas mūs vada un stāv pāri visam. Bet tev ir arī... Un man ir pārsteigums. Es gribēju tādu dāvanu izteikt savu mīlestību pret manu publiku, kura man visus šos gadus ir dāvājusi tik daudz laimes un tādas īstas pateicība, mīlestība, uzticība. Un man no savas puses būs arī dāvana viņiem. Visi, kas nāk un pērk divas biļetes, viena no tām biļetēm ir dāvans. Dāvana. Dāvana. Tāpēc es gribu, lai tā ir tāda, teiksim, mans reverans no manas puses un mana dāvana visiem, kas ir visu mūžu, visus šos 17 gadus bijuši kopā ar mums. Nu, lūk. Jā, 17 gadi, tas patiešām ir ļoti ievērojams laika cēliens. Kā jau var lasīt afišā,
šis ir pēdējo reizi, bet jūs jau teicāt, bet formāts, jā, formāts varētu būt jā. Jauns. Un jā, tieši tā. Vai varat varbūt iezīmēt? Mazliet pavērt priekšskatu. Tā pavisam nedaudz. Lai tā intriga paliek, un es gribēju vēl pasvītrot, ka mūsu Ines Galants talanti būs pie katra koncerta. Klāt, kā vienmēr, mēs stādām priekšā, lai Latvijā, lai Latvija redz savas topošās zvaigznes un savu nākotni redz, uz ko viņi ir spējīgi. Un 13. datums un 12. viņi ir īpaši ar to, ka būs divi koncerti, 6. un 8. vakarā. Tur būs slavenie tādi mākslinieki, kuri dzied pa visu pasauli, viens fantastisks bass, un būšu es, un būs tenors, kurš jau mūsu laureāts dzied pašlaik operā, jau vairākus gadus, un būs fantastiska itāļu vakars ar vīna glāzi, un tas būs Rafaele Gualazzi, un nākamā dienā būs tikai mūsu laureāti, tie, kas jau tagad dzieda operā un tikko nodziedāja. Viņas vajag atbalstīt. Jā, mums ir jāatbalst, un mūsu publikai viņiem jāpalīdz ar savu karstu sirdi. Un pats pēdējais koncerts, tas būs Marlene Dietrich, kuru es domāju, ka pazīst jebkurš Hollywood zvaigzne, un pie mums būs zvaigzne no Broadways, kura savā laikā ir norunājusi 3,5 stundas ar slavenību ar Marlenu, un tagad uz mūsu skatuves top izrāde. Izcili mākslinieki, klavieres, pat desmitrocīgi, arī karsta sinīgi balkānu ritmi un aicinājums terties ērt, lai var kārtīgi izdejoties. Ļoti bagātīgs, piesātināts festivāls, un mēs novēlam, lai tas aiziet skaisti. Un lai laikapstākļi to neizbojā. Jā, paldies, nebūs. Turām īkšus, lai viss notiek, visu labu.